Re, viss ēters ir te! Līdzīgas zemu emisiju zonas noteiktas vairākās Eiropas pilsētās, piemēram, Londonā, Parīzē un Berlīnē. Zviedrijā strādājošs latvietis stāsta, ka Gēteborgu nav iespējams šķērsot, nemaksājot sastrēgumu nodevu. Cena mainās attiecīgi no šo mašīnu skaita uz ceļa. Attiecīgi ap 6-7 vairums cilvēku dodas uz darbu ir jāmaksā vairāk nekā 10. Pilsētā nevar izbraukt cauri, neizbraucot cauri vārtiem, un attiecīgi vārti automatiski piefiksē mašīnas numuru, un tu tiec reģistrēts viņu sistēmā. Nav iespēja apmest riņķi, ja tu brauc uz, atrodies uz šīs te šosejas, tad attiecīgi tu vienkārši zini, cik tu maksāsi, nav iespējas nemaksāt. Ikdienā braucot uz darbu Zviedrijā sastrēgumu stundās var nākties mēnesī šķirties pat līdz 80.